Tātad audio ir mūziķu kolektīvs, izdevniecība, un tagad arī studija. Mēs izdodam latviešu elektronisko mūziku. To latviešu elektronisko mūziku arī virzam uz priekšu, lai būtu klausītāji. Un lai par mūziķiem zinātu un lai attīstītos vispār Latvijā. Elektroniskās mūzikas, oriģināla elektroniskās mūzikas kustība. Organizējam pasākumus. Un radās Dažļa audio savācoties kopā 11 elektroniskās mūzikas producentiem. Daļai no hip-hop scēnas, kas ir hip-hop producenti. Daļa no hardware latviešu scēnas, tad katrs ieguldot kaut kādu daļu no sevis un aizpildot to savu robu mūsu kolektīvā, un tad kopā mēs esam radījuši. Esam tur, kur esam tagad. Par studiju un biroju telpām mums tā, ka pirmos gadus mēs strādājām apkārt pa kafejnīcām, pa dzīvokļiem, un īsti nebija, kur strādāt. Bet vienā brīdī pienāca tas, ka mums vajadzēja to savu vietu, kur mēs nobāzējamies un strādājam, kur arī var producēt mūziku. Tad kaut kā sanāca tā, kad es aizbraucu uz Āfriku un zem palmas sēžot uzrakstīju projektu brigādē. Un atbraucot atpakaļ uz Latviju, sanāca, ka mēs saņemam naudu. Saņemām grantu priekšā, lai tā kā viņi mums iebūstoja mūsu biznesiņu radošo. Un tad pagājušās vasaras laikā, 3 mēnešu laikā, tad mēs paši uz kolektīvus nācām, grāvām, zaģējām, naglojām, urbām, krāsojām un uztaisījām sev telpas. Šeit bija te nekā nebija, te bija pilnīgs hardkors. Jā, te bija ne logu, ne durvju, ne sienu, ne nekā. Mums pasākumu apmeklēt ļoti un cilvēki klausās un saka labus vārdus. Un vēl arī tāds gandarījums un arī balva ir tas, ka tas saka radīties jauni mūziķi Latvijā, kuri arī tur sūta klausīties savus skaņdarbus un baksta un grib tikt iekšā Dažļa audio, bet tas tā īsti, patreiz, es nezinu, tas tur nekur nevar tikt iekšā, ja mēs esam, tas tā ir dabiski izveidojies.